Labvakar trešdienas raidījumā. Palikušas 30 stundas līdz jaunajam 2016. Gadam. Šajā raidījumā piedāvājam atskatīties uz šī 2015. Gada aktualitātēm un notikumiem kultūrā. Patīkamu skatīšanos! Man liekas, ka tas, ko mēs sagaidām visi no mums pašiem, tā ir mūsu pašapziņa, mūsu pašlepnums, un Talsos to ļoti jūt. Ka šeit ir pašapzinīgi cilvēki, lepni cilvēki, un tas, ka šeit tautas namā šīs radošās darbības saules ir pilnas, ka cilvēki dara un viņiem tas patīk, tas ir vienkārši lieliski. Tausniekam jābūt katrā gadījumā pozitīvam un jālepojas ar savu pilsētu, jo mums pilsēta Tausa tiešām, es domāju, ir, es teikšu, viss skaistākā Latvijā, jo kur gan vēl ir 9 pakalni, 2 ezeri. Jau pirmajā festivālā bija ļoti, ļoti daudz cilvēku, un tad man jautāja, cik ilgi tu domā to darīt, es teicu, nu, kamēr skatīt, kamēr būs pieprasījums, būs piedāvājums. Lai jaunieši netradicionālās aktivitātēs, neformālajā izglītībā iegūtu zināšanas par dažādām pasaules valstīm, veicināt saliedētību un vienlīdzību. Thank you.
pirmais manas pašas komponētais, un arī visām dziesmām vārdi ir mani, ja? Albums bērniem, tad bērnu dziesmu mūzika. Svētkiem parāda to, ko māku, to, ko ir sagatavojuši, un tas ir arī ar domu, ka nepilnīgi visi kolektīvi piedalās svētkos, un tad nu ir tā iespēja tomēr to svētku sajūtu baudīt tepat uz vietas Talsu novadā, un tāpēc tā ir, nu jā, tā ir mūsu novada svētku tradīcija. Stadionu koncerts, tad jau tas vispār būtu pilnīgi savādāk, un tā sākotnē ideja jau bija tāda mierīga kopā pabūšana un pamuzicēšana. Es domāju, ka tā ir tāda tradīcija, kāda Latvijā nav nekur, un arī pasaulē ļoti reti sastopama. Es domāju, tas tiešām ļoti skaists koncerts, un kā jau es teicu, vienmēr te uznākot augšām ļoti īpaši sajūta, ka es ieraugu tos cilvēks, kas šeit ir atbraukuši. Ir tā, ka daudz cilvēki diezgan raudz degunu, ja? Jo nu, viņi vienkārši nepazīst šo seno tradicionālo mākslu. Un es domāju, viņi ir jāiepazīst un ievelkot šos svētkus Talsos. Ja parādot talsniekiem šos svētkus, es domāju, tie talsnieki arī šos svētkus iepazīst. Viņi iepazīst tradicionālo kultūru. Un caur to viņi apzināsies šīs savas saknes.
baidās no vārda opera. Es tur neko nesaprotu, tas ir tik sarežģīti. Nē, tur dzied tādā valodā, kuras nesaprotu. Tad šobrīd mēs to augsto mākslu atvedām šeit, Ziedgravā, nesabojājot viņu to augsto sajūtu, ko rada opera, bet radot to pieejamību katram cilvēkam. Paldies, ka skatījāties, lai patīkama vecā gada aizvadīšana un jaunās sagaidīšana. Uz tikšanos jaunākam gadam!